Re! Viss ēters ir te! Mākslas projekts Karosas ūdenstonas Liepājā jau trešo vasaras sezonu cilvēkiem ļauj apmeklēt profesionālu mākslinieku atvērtās darbnīcas. Proti reizē var iepazīt gan vēsturisko torni, gan arī ieskatīties mākslinieku ikdienas radošajā procesā, arī aprunāties ar viņiem un reizē arī baudīt līdzatvesto darbu izstādi. Jā, un darbnīcās šogad strādā glaznotāji Reinis Liepa un Veronika Frolova, kā arī tēlnieks Egons Perševits. Un ar Egonu šorīt mēs arī esam sazinājušies. Labrīt, Egon! Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt šajā rītā. Nu, zinātāji teica, ka iepriekšējās sezonās Karostas ūdenstoņa mākslinieka rezidents guva visai lielu popularitāti. Kā jūs teiktu, kas ir tas nozīmīgais, tas vēsturiskais aspekts, kādēļ šis ūdenstonis ir svarīgs, interesants un apmeklējams? Nu, ūdenstonis pēc par sevi ir ļoti lielisks un tās telpas ir brīnišķīgas. Tās telpas ir galvenais iemesls, kāpēc ir tik viegli piesaistīt tos lielos mākslas vārdus šeit. Nu, un tad mākslas vārdu piesaista savukārt skatītājs. Pats tornis, protams, arī ir interesants, un cilvēki šeit nāk skatīties gan to vēsturi, gan arī tos māksliniekus. Un pievienotā vērtība ir aprunāties ar viņiem un paskatīties, kādas otras viņi izmanto, kādas instrumentus. Un kā viņi spēlējās ar tiem māliem un krāsām. Egon, vai paši mākslinieki ir jau apraduši ar šīm grandiozajām telpām un redz savu ideju pielietojumu tur? Ar to vispārībā ir ļoti interesanti. Man patīk vērot to mākslinieku transformācijas procesu, jo tad, kad viņi ierodās, tie visi ir nopietni mākslinieki. Tie visi ir ar bagāžu, ar savu jau stilu izstrādāt, kad viņi atbrauc. Viņi turpina strādāt tā, kā viņi ir ieraduši strādāt, un tad palēnām kaut kādā brīdī tā Liepā ienāk viņos, un viņos, viņu darbos var pamanīt torni, atsauc uz torni, atsauc uz Liepāju, atsauc uz vidi. Piemēram, Veronika Frolova tieši tagad sāk strādāt pie darba, kas ir tieši par Liepāju, par to, kā Liepājas gaiss, Liepājas pludmalts un vējuši ietekmē frizūru. Nu, redz, kā jāpiet kādam laikam, lai ne liepājnieks laikam, tā plašāk izprastu to liepājas būtību. Arī tas nozīmē, ka tā mākslinieckā vide ūdenstornī šajās radošajās darbnīcās ir ļoti mainīga, dzīvīga un transformējama. Ja? Tā sanāk. Jā, tās ir reāls darbnīcas, kurās reāli cilvēki strādā, un tāpēc nepārtraukti visu laiku viss mainās. Un tam mainīšanās procesam tam var vērot līdz skatītājs nākot regulāri, ne tikai vienreiz mūžā, bet kaut vai katru nedēļu. Egon, ko jūs pats esat sagatavojis un radīsiet apmeklētājiem? Te ir tas triks par to, ka mēs neko īpaši negatavojam, mēs strādājam savās darbnīcās. Un tas ir tas, ko mēs piedāvājam skatītājiem. Protams, lai iepazītu mākslinieku dziļāk, tad es lūdzu atvest arī līdz savus darbus, lai veidotos kaut kāda izstāde, lai veidotos priekšstats par tā mākslinieka radošo darbību. Un tāpēc katrā no mūsu darbnīcām ir arī mūsu vecāki darbi, kuros var redzēt to, kādi mēs esam savās darbnīcās. Un torni, kā jebkur rezidenci, mākslinieki izmanto eksperimentiem. Es šogad eksperimentēju ar portretiem. Tas ir tāds žanrs, kas ir labi aizmirsts. Nu, pagājušā gadsimta vidus jau ļoti reti izmantot žanrs. Un es mēģinu viņu atdzīvināt. Reinis savukārt strādā pie daudz senākas metodes, kas ir freskas. Un, jā, kā Veronikas jau stāstīja, viņi ir aizraudzīti jau ar Liepājas vēju. Nu, skaidrs, eksperimenti turpinās un piebildīsim, ka Karosas ūdens torni bez maksas var apmeklēt visu vasaru līdz pat 31. augustam, trešdienās, ceturtdienās, piekdienās no 11:00 līdz 6:00 vakarā un sestdienās, svētdienās no 11:00 līdz 17:00. Nu, ko, lai visas radošās ieceres izdodas arī gan jums, gan arī pārējiem māksliniekiem, lai daudz apmeklētāji arī šajā gadā. Paldies šorīt par sarunu. Lai izdodas. Paldies jums. Paldies. Sanājamies ar tēlnieku Egonu par